Sanktpēterburgā. 2000. Gads. Latvija pret Krieviju. Pašcieņa pret lepnumu. Latvijas 20. Gadsimta izcilākā spēle ir sākusies. Pirmais periods. Latvija dodas uzbrukumā. Tanī golā es atdevu Kerčam, viņš atdevu aiz vārtiem Beļauskim, viņš apgāja un skaisti to ripiņu pacēla. 1-0. Latvija izvirzās vadībā. Taču tad atbildes triecienu dažas minūtes vēlāk raida Krievijas superzvaigznes. 1-1. Un tā viens šķiet. Sarkanā mašīna būs neapturama. Un tomēr Latvija dodas pretriecienu. Semjonovs uz lāpstiņām vēlreiz nogulda pretinieku. 2-1. Vēl bija kuriozie vārti, ja, ko viņi paši sevi iemeta. Mēs pretinieku zonā zaudējām iemetienu un aizsargs meta ripu pa tālo bortu. Otram aizsargam bija nūja nokritusi, ja, un no viņa nūjas vārtsargam pa kājsargu un ripu ieldoja vārtos. Nu, viss bija tā, kad, kā saka, angliski ir teiciens bad bounces, ja, un tad viņiem tie bad bounces arī bija viss, un mums tā ripa pa labu lēkāja. Artūrs Irbe un komanda. Tūkstošiem līdzjutēju un varonību. Šī spēle bija vairāk nekā uzvara. Es pateikšu 5 vārdus. Es esmu dzīvojis 33 gadus šai saulē un es dzīvoju visu šos 33 gadus šai dienai, šai spēlē. Un es būtu gatavs atdot vienkārši pusdzīvi. Vienkārši vienam šādam hokeja mačam. Tur vairāk, man liekas, nav ko piebilst.